izskurēja zelta pirti sudrabiņu skaidiņām, lai sildās tie ļautiņi, kas man labi nevēlēja. Pirtī ejmu, pirtī teku, pirtī balts mazgājos, pirtī mana dvēselīte ar dieviņu runājās. Šodien Lejas Mārtiņos pie pirtniekiem Ineses un Jura mācīsimies, kāda tad ir īsta latviešu pirts. Un mēs arī tiekam laipni sagaidīt. Inese. Kaspars. Nu tad iesim pirtiņu gaida, jā. Labi. Skaista vieta. Šodien mēs sāksim savu pirts rituālu ar kāju sildīšanos. Tas ir pirmais sākums pirmajam posmam, kas turpināsies pirtiņā. Un Kasparam ir sagatavota kadiķu vannīte. Jā, ar adatiņām. Ar adatiņām. Tā būs tāda īsta pēdu masāža. Un Sandai tur ir lielāko daļu ievas. Mēs liekam iekšā kājas? Jā, kājas liekam iekšā, mēs sildīsim kājas. Pajautāšu, kā jūs šodien jūtaties, vai jums ir šodien viss kārtībā ar veselību, kā ir garstāvoklis, un, jo tas ir ļoti svarīgi zināt, sākot šo te pirts rituālu. Es jūtos ļoti labi, es mazliet raizējos par Sandu, viņa bija ļoti nervoza visu šo dienas pirmo daļu. Nu, es vienkārši nezināju, kas mani sagaida, es neesmu bijusi nekad tādā pirts rituālā. Tā tika noprasīts vienmēr visiem, kas nāk pirtī, vai viņi jūtās labi? Jā, tas ir ļoti svarīgi zināt, kā jūtās cilvēks, kas ir atnācis uz pirtiņu. Ja cilvēkam būs kāds pirmie slimības simptomi, tad mēs darīsim pavisam savādāk. Un ja cilvēks jutīsies jau trešo dienu slims, tas nozīmē, ka mēs pirtiņā viņam neļausim iet. Tā. Nē, tad es jūtos veseli. Un ko jūs darat, ja kāds jums saka, ka viņš jūtas iemīlējies? Tas ir ļoti jauki un lielākā daļa, ja Kaspars teica, ka Sanda bija nervoza šodien, tas noteikti aizbrauks mājās priecīga, apmierināta, visu piedevusi visiem un noteikti būs pavisam citas sajūtas. Tātad pirmais šis te sildīšanās posms ir sācies ar kāju vannītēm, turpināsim to darīt uz lāviņas, jūs abi iesiet uz lāviņas karsēties, tad nāksiet ārā, dzersim tēju, atpūtīsimies, pēc tam mēs atkal iesim uz skrubīti, pēc skrubīša, tad katrs atkal atpūšās un iesim atkal uz lielo pērienu un... Pēc tam būs jāiet uz dīķi, jārelaksējas dīķi, jāatvēsinās. Nāksim atpakaļ un atpūtīsimies. Jūsu pirts rituālā šodien tiks izmantotas sievu slotiņas, bērzu slotiņas, un tad vēl būs arī kadiķītis. Kasparam jau kadiķis ir kāju vannītē, un kadiķis ir arī būs pirts rituāla laikā, kurā mēs, kadiķis ir ļoti spēcīgs attīrošais koks, un kadiķis ir spēcīgs auras tīrītājs. Un šodien skrubītī arī tiks izmantot sievu mizu pulveris. Kā jau es teicu, tā ir piedošanas pirtiņa. Man rokā ir pilāģu snotiņa, jā, un tā ir domāta aizsardzībai. Mēs ar šo pilāģu snotiņu uzliksim jums aizsardzību, jā, un jūs būsiet droši un pasargāti no daudzām negācijām, kas ir mums visur apkārt ikdienā. Es gribēju teikt, ka jūsu uzdevums ir tikai baudīt, ņemt visu, ko mēs jums dosim, relaksēties un vienkārši ļauties. Starp citu, pirtnieks man teica, ka dienas gaišajā laikā rokas jātur šādi. Uz augšu? Jā, ar pavērtām plaukstām. Kāpēc? Nu, tad tu uzņem gaismu, enerģiju, to visu, ko tev sniedz dienu. Bet nu, kad ārā ir tumsa, tad arī plaukstas var aizvērt. Tik līdz saule noriet tā. Ja? Nu tā taču ir arī ar zemi. Taisnība. Ar puķēm. Cik bieži var iet pirtī? Būtībā pirtiņā būtu jāiet reizi nedēļā, bet kad man jautā, kad ir labāk pirtiņā, tad man atbildi šādi. Ja? Tajā dienā, kad nākošā diena ir brīva, pēc kārtīga pēriena, jūs nākošajā dienā varēsiet ļoti labi atpūsties, varēsiet relaksēties, varēsiet domāt par nākotni un izdomāt kaut kādas fantastiskas lietas, ko jūs varētu paveikt. Jūs esat pirtnieki. Kā var kļūt par pirtniekiem? Ir jāmācās vai tas ir no dzimtas uz dzimtu pārņemts? Mēs, kad sākām šeit dzīvot, mēs tā iedomājamies, ka mums vajadzētu
arī visu to, ko mēs šeit darām, parādīt citiem. No sākuma mēs gājām pirts skolā, mēģinājām, darījām, cēlām pirtiņu. No sākuma visu to, ko mēs bijām samācījušies, lūdzām baudīt savus draugus, kaimiņus, paziņas. Mhm. Un sapratām, ka to mēs varam darīt arī ar citiem cilvēkiem. Jo ne visi cilvēki var būt pirtnieki. Un, nu, tas jānāk no sirds. Un ja tas nenāk no sirds, tad tas nozīmē, ka pirtnieks nevar dot to, ko viņš reāli var dot. Pirtnieks ir kā starpnieks, kā instruments Dieva rokās, lai šīs labās sajūtas nodotu cilvēkam. Mhm. Latviskā pirts laikam ir tāda neatņemama no dabas. Jā, kas vispār ir latviešiem pirts? Un kas ir latviskā pirts? Latviskajā pirtiņā ir gan fiziskā attīrīšanās, gan garīga attīrīšanās, kas būtībā nu, atšķirās no citu tautu pirtiņām. Ja? Tātad latviskajā pirtiņā, vienīgajā pirtiņā ienāk dieviņš. Citas tautas to nesaist kopā? Piemēram, turkiem, ar ko turku pirts atšķirās no latviešu pirts? Nu, tā galvenā atšķirība tā, ka turku pirts saimnieks ir vīrietis. Latviskajā pirtiņā saimniece ir sieviete. Nu, tas ir kaut kā jau vēsturiski aizsācies? Jā, tieši tā. Tas jau noteikti bija 9., 10., 11. Gadu simtenī, ja, kad Latvijas teritorijā pirtiņu uzskatīja par tādu svētvietu. Ja. Pirtiņā dzima bērniņa pirtiņā veica šīs pirtīžas. Pirtīžas. Pirtiņā notika vedības, pirtiņā notika līdzināšanas, ja, un galu galā pirtiņā notika arī vedības. No pirtiņas cilvēks paudīja pēdējā gaitā. Pirtīžas tas ir tad, kad bērniņa pirmo reizi atnes uz pirti. Vedības ir tad, kad ir tā kā kāzu rituāls, un bedības tas būtu pirms apglabāšanas pēdējo reizi apmazgā, ja? Jā. Un līdzināšana jūs pieminēja, kas tas ir? Pirtnieki per pāri, un tātad šī pēriena laikā notiek tāda, nu, tā kā, nu, nezinu, raksturu vairāk tāda savienošana, līdzināšana un noteikti pēc šīs procedūras, vai ne, attiecības uzlabojas un daudz lietas kārtojas daudz labāk un pozitīvāk. Tagad ejam un elpojam. Ielpa un izelpa. Es tā mazliet grīļoju. Paldies pirtniekiem! Paldies pirts gariņam! Paldies pirts būvniekiem! Un paldies pirts kūrējiem! Es esmu tik laimīgs. Tāda ir tā latviešu pirts. Jā.